Darbīgais rēzeknietis Uldis Pildigovičs šajā ziemā uzsācis koka slēpju medniekiem izgatavošanu. Tāpat viņš taisa arī stikla plastikāta laivas, plastmasas slēpes, ragaviņas zvejniekiem un medniekiem. Ideja atnākusi pavisam nejauši, taisot airiem finiera lāpstiņas. Plastmasas apakšā, finieriems, ilamateņas toša, muna veidotos. Otveidoju, kā sliepoties pus citos tā saucamos. Jūs uz gumējumu, jau arī kurus apo izmēras izvietot. Uldis savā darbnīcā rosās viens pats un ir arī presformas autors. Ar to pavisam vienkārši var izgatavot dažāda veida slēpes. Tā forma man ir uz divām mednieku slēpēm. Un šeit ir sadalījums. Es varu pārgriezt un man sanāk četras parastās slēpes. Sāpīgākais jautājums uzņēmējiem ir nepiemērotās telpas un ierobežotais finansējums. Meklējot risinājumu, viņš ir griezies ar savu ideju biznesa inkubatorā. Mums ir ļoti iepriecinoties idejas autors ar savu apņēmību, ar savu tādu enerģiju, kaut ko labu izdarāt, ne tolika kā biznesa ziņī nūpeļņāt naudu, bet tiešām sabiedrībai nest labumu ar savu izgudrojumu, ar savu prasmiem, ar savu protu, sacēsim, palēdzēti bārnam ili lauku iedzīvotājiem, tiem pašiem medņīkiem. Ulda Pildigoviča mērķis ir iekustināt slēpju ražošanu valstī, sadarbojoties ar kādu finiera ražotni, kā arī apgādāt ar tām reģiona skolas. Tā izsēkšanās jau pīdovoja mūsu Rēzeknes saplākšanu rūpniecē, kas ražoja. Tā saucamo finieru mēs tautā saucam. Nu, īsaka, vajag pazavieties pa prišu, kad es tu sataisies. Tad varbūt pīzes ļāksīs. Tad varbūt ar rūpnīcu varētu ražot lielā vairumā jūs. Jo būtībā nav sarežģīts process. Šobrīd biznesa inkubatorā darbojas un saņem dažāda veida atbalstu jau vairāk kā 90 uzņēmēji visā Latgalē. Arī Uldis apsver domu viņiem pievienoties. Mēs konsultējam jū, gaidam no jo lēmumu, vai es būs gatavs reģistrēt komerces uzņēmumu par to, ka līdz šim es ir darbojis kā individuālais komersants. Telpu ziņā mēs taču varam palīdzēt. Iespējams, kā šī uzņēmīgā cilvēka palīdzība Rēzeknē tiks uzsākt arī rūpnieciska slēpju ražošana.